atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Vingitā. Vingitā. No? Aizēj, lai pasties līdz Martas gultai. Nevar saprast, vai viņa tur guļ, vai uzlikusi tādu tā kā lēlīti, kas tur guļ apakšā zem sagas. Man liekas, ka viņa tur nav. Nu, es arī nevaru saprast pačamdi. Nu, man liekas, ka viņa tur nav. Nav viņa tur. Žirknā. Noņem segu. Ko? Vārā. Vārtā. Vārtā. Vai tikai sildās un segas viņa negulē? Vārtī. Kur ir Miķis? Tātad pirmais sots par gulēšanu dienas laikā, otrs sots par mikrofonu. Marta? Nu? Nu? Nu, izrādās, ka tu laikam eji Oskara Dēgeļa pēdās. Pēc? Par gulēšanu dienas laikā tev ir jau otrais sots. Nav gan. Pirmdien tu saņēmi par gulēšanu sodu. Es? Man nebija brīdinājums? Nē, tas bija sots. Šaus. Pirmais brīdinājums un reizē sots atliek savākt trīs brīdinājumus un pārdomāja. Tas nozīmē, ka pirmdien tu dabūji pirmo brīdinājumu. Tikko tu dabūji otro brīdinājumu, trešo brīdinājumu tu arī dabūji tikko par mikrofonu nelietošanu. Un ko tas nozīmē, Marta? Es jau vācu mantu. Tas nozīmē, ka šonakt tu varēsi labi izgulēties pārdomu mājā. Tev tiek piespriests izklaide 12 stundu garumā pārdomu mājā. Tev par uzraugu es nozīmēju Lauru Railu. Jūs visi redzat šobrīd, kā Marta dodas uz pārdomu māju. Jā, jā. Tikko saņēmām trešo brīdinājumu. Marta. Man nevajag. Ko? Nevajag man. Ko nevajag? Marta, man tev jautājums ir. Atbildēsi, lūdzu. Nu, prasim. Mazulīt. Ko? Nu, prasim. Tu biji tā baigi nomaskējusies tur zem tās sagas. Tas tā apzināts tev bija? Nu, bet es ko es varu darīt, kad es nevaru pagulēt pa nakti? Nu? Bet es to teikšu, kad es to tavu maskēšanos novērtēju. Es knapi pamanīju. Man sākumā likās, ka tā ir vai ne, saga vienkārši salocīta, ne tā, vai arī nu, kaut kas tur nav. Marta, ko? Kā tur bija maskējies speciāli? Piena. Vārtā? Nē. Ko nē? Netīšām, tas viss bija, nu netīšām. Tas bija tāds saņurcīta augšā tagad, ka galvas vietā kaut kas tur apakšā ar saliktas sedziņas tā, kad likās, ka speciāli maskējās. Vārtā? Atzīsties. Vārtā? Ko es atzīstos? Ka maskējies speciāli. Jā. Atbalsta Rimavēls Plus. Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte.